Dāvana kredītā ir drošs solis uz paklupšanu. Ar šādu saukli par vajadzīgo piesardzību izvēloties, ņemt ātros kredītus svētku teriņiem, atgādina Latvijas kredītņēmēju asociācija. Tieši šodien tā sāks sociālo kampaņu aicinot neļauties daudzajām reklāmām par dārgām dāvanām, kuru iegādei bieži vien savu līdzekļu nepietiek un vajadzīgs tos aizņemties. Cik izplatīti tas ir Latvijā, pārunāsim ar Latvijas kredītņēmēju asociācijas pārstāvi Zane Auziņu. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Labrīt. Es vakar kāreiz gāju caur vienu veikalu, kur nu, diezgan daudz dažādas lietas, arī diezgan dārgas lietas, un praktiski pie katras šīs te preces bija piestiprināta šiltīte ar to, cik tad man tas izmaksātu mēnesī, ja es ņemtu kredītu. Atbildīgi? Tas jājautā tiem, kas šīs te šiltītes izvieto noteikti, bet ir skaidrs, ka reklāmas ir ārkārtīgi intensīvas. Viens ir tas, ko mēs ieraugam veikalā, kur ir ļoti spožas, ļoti vilinošas, ar ļoti patīkamiem tekstiem par to, ka sāc domāt par adošanu tikai nākamajā gadā vai paņem, pamēģini, nepatīk adot bez maksas. Un, nu, tas viss liekas tik ļoti kārdinoši un vilinoši, kas ļauj vai liek daudziem tā kā paslīdēt. Vēl jau vairāk tiešām šajā te reklāmas tirgu ir arī ļoti intensīvas dāvanu reklāmas, kur nu, no 10 reklāmām 6 ir tādas, kas stāsta par lieliskām iespējām iegādāties dāvanas. Uzreiz turpat pa vidu ir reklāmas, kas aicina paņemt ātri, viegli, minūtes laikā. Un tad, nu, protams, ka ir jābūt ļoti stipram, lai noturētos pretī. Bet kur tā atbildība sadalās, jūsuprāt? Tas, kas piedāvā un kārdina, piedāvājot tiešām minūtes laikā paņemt, kādu laiku nemaksāt, un tad gan jau būs labi, un palutina sevi un atceries par to. Un starp tiem, kas paši tomēr nu, saprot, ka kredīts ir kredīts, atdot to katreiz nāksies, un beigās varbūt savi līdzekļi jāplāno. Cik lielā mērā cilvēki paši ir kredītņēmēji atbildīgi Latvijā? Pilnīgi noteikti mēs redzam, ka ir problēmas arī kredītņēmēju vidu, un ne visi pirmkārt spēja pretoties šim te reklāmām, kas ir vilinošas. Otrs ir, ne visi pat tiešām arī apzinās, ka viņiem tas kredīts būs jāatdod. Pie mums asociācijā ir nu, reāli piemēri ar cilvēkiem, kas ir burtiski 5 minūšu laikā paņēmuši 1200 eiro ar minūtes starpību viņa kontā no 4 dažādiem aizdevējiem. Šī nauda ir ieskaitījusies. Un tad ir jautājums, ja kredītu devēji, ātro kredītu devēji mēģina akcentēt to, ka viņi ir atbildīgi, ka viņi izvērtē katru klientu, nu tad kur, kā tas ir iespējams? Atliek secināt, ka ir vēlme padarīt pēc iespējas vairāk cilvēks par kredītu atkarīgiem, nu, tieši pretēji, nu, uzklausoties. Vidēji gadā ir 1,850,000 izsniegto ātro kredītu. Tas ir vienības. 1,850,000 ātro kredītu. Tas ir skaitliskais kredītu daudzums, kas nozīmē, summas ir atšķirīgas, bet mēs varam pieņemt, ka tās summas ir milzīgas rezultātā. Nu, kopā vidēji nebanku sektora kreditētāji izsniedz aizdevumos apmēram 500 miljonus, pusmiljārdu katru gadu. Vai šī tendence pēdējā laikā palielinās? Viņa turās līdzīgi, nē. Mainās atkarībā no gada laikiem, no sezonalitātes arī tagad, protams, ka cilvēki aktīvāk uz šo pusi skatās, bet nu, tā situācija ir traka. Bet ar ko jūs to saistāt, ka situācija neuzlabojas? Ņemot vairāk, ka tik daudz ir runās par to, tiek atgādināts arī šobrīd mēs mēģinām to pašu darīt, atgādināt par iespējamiem riskiem, tāpat tās arī cilvēki ir informēti par to, ka sevišķi ar ātrajiem kredītiem, nu, tur ir īpaši jāizsver šīs procentu likmes un vilinošie piedāvājumi, ka nemazinās tendence, biznesa plaukst. Cilvēkiem nav naudas. Cilvēkiem nav naudas no vienas puses un skaidrs, ka tā situācija, kad ir meklēts ātrais kredīts, lai varētu nomaksāt rēķinu, un pēc tam tiek ņemts nākamais kredīts, lai varētu samaksāt to iepriekšējo. Nu, tas vāveris, tajā vāveris ritenī mēs griežamies. Un, mūsuprāt, lielākā problēma ir tā, ka valsts joprojām nav īsti gatava pieņemt būtiskus lēmumus likumos, nav gatava nu, tā kā norakstīt traknajos gados izsniegt to kredītu apjomu, vismaz to, kas ir tiešām bezcerīgi kredīti, kas ir miljardos mērāmi cipari, bet viņi mums velkās visu laiku līdz, un kamēr ne bankas, ne valsts nebūs gatava strādāt ar to, lai situāciju sakārtot, nu,
tā mēs arī brauksim tālāk. Cilvēkiem nav naudas un kredīti tiek ņemti, lai maksātu rēķinus. Tā ir viena situācija. No otras puses ir, nu, piemēram, diezgan bieži var redzēt vienu kredītdevēju, kas īpaši uzrunās sievietes, stāsta, tu esi skaista, tu esi lieliski, tu esi tā vērta, lai atļautos visu, ko tu gribi. Un te nav runa par rēķinu nenomaksāšanu, te jau ir runa par nu, tādām pavisam materialistiskām vājībām. Protams, bet nu, tieši tā mēs esam visi cilvēki un mums katram ir kaut kādas vājības, mums katram ir kaut kas, ko mēs ļoti gribam. Un, ja tev rāda košu reklāmu un stāsta, ka nu, tas būs ātri, tas būs viegli, tev nebūs nekādas problēmas, vai arī, ja kaut kādas sekas būs, tad tu viņus... Tu par viņām sāks domāt pēc pāris mēnešiem, tad nu, mēs visi esam cilvēki, mums visiem ir vājības. Vai valstī būtu vēl stingrāk jāprasa kontroli no kredītu izsniedzējiem, lai viņi tomēr pārliecinās, vai cilvēks tiešām ir spējīgs atmaksāt un pie mazākā riska, lai šis kredīts netiktīs? Jā, mēs esam ļoti priecīgi no kredītņēmēja asociācijas puses par to, ka bankas ir atsākušas kreditēšanu un viņas veic šo klientu izvērtēšanu ar bankām. Viss ir patiešām ļoti labi salīdzinoši. Savukārt nebanku sektors, lai arī viņi apgalvo, ka viņi ir atbildīgi, ka viņi izvērtēja katru klientu, nu tas nav, nu tas nenotiek dabā. Tas, ja ir vienā juridiskā adresē ar atšķirīgiem kabinetu numuriem vien reģistrētas 5-6 ātro kredītu izsniedzēju firmas, tad par kādu atbildību mēs varam runāt, kā var teikt, ka es kā Zane nezinu, ka ne tikai pie manis kā Zanes, bet arī Zanes 2, Zanes 3, Zanes 4 nāk viens un tas pats Jānis ar minūtes starpību un es droši pārskaitu viņam naudu kontā. Nu. Un, atgādinu vēlreiz, ar ko mēs arī sarunu sākām, ka šis ir tas pirms svētku drudzes iepirkšanās laiks, kas lielā mērā cilvēks arī kārdina tērēties un mudina uz iespējams izšķērdību. Jūs arī tagad sākat sociālo kampaņu, sagatavojuši klipu. Es rosinu to nedaudz arī apskatīties visiem skatītājiem. Es būšu pateicīgi, paldies. Es zinu, ka viņi gaida dāvanas. Rēķins ir milzīgs. Svētku galds jāsarūpē. Gribas viņu ceļojumā aizvest. Pirk dāvanu kredītā? Šeit solī tiešām nākamdēļ visu samaksās. Varu bez maksas pamēģināt. Procenti jāsot nula. Es varēšu atrot. Runā, ka tas ātrēs ir slīdā, bet varbūt nepaklūp. Viņi pelna uz to, ka paklūp. Dāvana kredītā ir drošs solis uz paklūpšanu ar Latviju bez parādu. Jā, patiešām varam tikai piekrist, neņemiet ātros kredītus dāvanām un vispār nu, labāk ir dzīvot, protams, bez parādu. Viennozīmīgi.